Šovakar raidījumā Jēkabpilsburgas nodevas atlaida 90% apmērā par tirgošanos publiskās vietās. Sijā Ošukalns ārkārtas situācijas periodā ievieš dažādus drošības pasākumus. Ātrās palīdzības Jēkabpils brigāžu atbalsta centrs nomās telpas bijušajā tieslietu namā. Jēkabpils pilsētas doma pieņēmusi lēmumu, ka nodeva par tirdzniecību publiskās vietās ārkārtējās situācijas periodā tiks noteikta, piemērojot 90% atlaidi no saistošajos noteikumos noteiktās nodevas apmēra. Tas atbalstāt tādā veidā tādus komersantus, kuri ar savām tirdzniecības vietām tirgojās ārā, lai mēģinātu arī šajā vietā, ja cilvēkam vajag nopirkt, teiksim, tikai maizīti, viņš atbrauc, neiet veikalā iekšā. Ņemot vērā, ka šobrīd cilvēki aicināt izvairīties no vietām, kur uzturas daudz cilvēku, drošāka iepirkšanās ir ārā, nevis iekštelpās. Tādēļ pašvaldība ar šo lēmumu atbalsta tos, kuri tirgojas ar savu produkciju ārpus telpām. Jāpiebilst, ka grozījumi saistošajās noteikumos par nodevām Jēkabpils pilsētā stāsies spēkā pēc saskaņošanas ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju un pēc publicēšanas oficiālajā izdevumā Latvijas vēstnesis. Sijā Ošukalns dara visu iespējamo, lai jaunā koronavīrusa radītā krīze pēc iespējas mazāk ietekmētu uzņēmuma darbību un tiktu pasargāta darbinieku veselība. Uzņēmums turpina aktīvi strādāt gan mežstrādē un kokapstrādē, gan citās nozarēs. Tomēr, ņemot vērā valstī izsludināto ārkārtējo situāciju, uzņēmumā ieviesti dažādi drošības pasākumi, kas darbiniekiem rūpīgi jāievēro. Drošībai izdoti divi rīkojumi, kas regulē uzņēmuma darbību un darbinieku rīcību šajā laikā. Piemēram, nosaka prasību darbiniekiem rūpīgi mazgāt rokas un regulāri lietot uzņēmumā nodrošinātos dezinfekcijas līdzekļus, kas izvietoti darbiniekiem pieejamās vietās. Daļa biroja darbinieku strādā no mājām vai arī dodas uz biroju uz maiņām, lai samazinātu vienlaikus vienā telpā esošo cilvēku skaitu. Ir atceltas sanāksmes, konferences, semināri un apmācības, savukārt saziņa starp darbiniekiem bieži vien tiek organizēta attālināti, izmantojot video zvanus. Vai tu saņēmi manus sūtīto e-pastu par struktūru mājaslapai jaunajai? Es varu pateikt, ka tur būs vienas izmaiņas attiecībā uz Temu Ozolu. Visas Sijā Ošukalns ražotnes un biroji ir slēgti ārējiem apmeklētājiem. Lai kontrolētu cilvēku plūsmu, uzņēmumā ieviesta elektroniska pieejas kontroles sistēma. Gan birojā, gan pārējā uzņēmuma teritorijā iekļūt var tikai uzņēmuma pārstāvji, kuriem tas ir nepieciešams darba pienākumu veikšanai un ir reģistrēta elektroniskā darbinieka apliecība. Klienti uzņēmumu var apmeklēt iepriekš sazvanoties ar speciālistiem. Darbiniekiem regulāri tiek atgādināts par 2 metru distances ievērošanu, kopīgu neformālu tikšanos aizliegumu, kā arī par citiem drošības noteikumiem, kas iekļauti rīkojumos reaģējot uz valstī noteiktajām prasībām. Sijā Ošukalns pārstāvji uzsver, ka ārkārtējā situācija rada dažādus izaicinājumus, bet vienlaikus ļauj pārbaudīt uzņēmuma spēju pielāgoties jauniem apstākļiem. Lai gan noteikumi var radīt neērtības un sarežģījumus, tie jāievēro, lai pasargātu sevi un līdzcilvēkus no saslimšanas ar COVID-19. Šī gada februārī jau informējām, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Jēkabpils brigāžu atbalsta centram ir iecere pārcelties uz citām telpām, jo tagadējās telpas, kas atrodas Jēkabpils reģionālās slimnīcas teritorijā, neatbilst dienesta prasībām un ir nolietotas. Viens no variantiem bija pārcelties uz telpām kādreizējā tieslietu namā Brīvības ielā 126. Šonedēļ Jēkabpils pilsētas doma nolēmusi noslēgt nomas līgumu ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un nodot nomā telpas Brīvības ielā 126. Lēmums paredz, ka dienesta vajadzībām tiks iznomātas telpas ar kopējo platību 316,5 kvadrātmetri un ka nomas maksa par šīm telpām būs 539 eiro mēnesī. Lai nodrošinātu telpu atbilstību operatīvā dienesta vajadzībām, pašvaldība atļaus veikt telpu remontdarbus un izveidot dušas telpu, kā arī ierīkot centralizēto siltā ūdens apgādi. Uz šo remontdarbu laiku netiks piemērota nomas maksa. Tāpat ātrās palīdzības vajadzībām tiks nodotas nomā stāvvietas, kuras aprīkos ar operatīvā medicīnas transporta pieslēgumiem.
neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Zemgales reģionālā centra vadītājs Dmitrijs Sergejevs skaidro, ka stāvvietas atradīsies ēkas iekšpagalmā, jo tad operatīvie transportlīdzekļi varēs izbraukt no stāvlaukuma abos virzienos. Dmitrijs Sergejevs teica, ka nomas līguma noteikumi dienestu apmierina un ka pēc remontdarbu veikšanas operatīvā dienesta mediķiem būs daudz labāki darba apstākļi nekā pašlaik. Nomas līgums tiks noslēgts uz 10 gadiem, bet pagaidām nav zināms, kad dienests varētu pārcelties. Tas atkarīgs no telpu remonta ilguma un situācijas valstī saistībā ar COVID-19 izplatību. Autotransporta direkcija aicina sabiedriskā transporta pasažierus ievērot vairākas drošības prasības, lai mazinātu COVID-19 izplatību. Ja ir iespēja lūgums pasažieriem iegādāties biļeti, maksājot ar bankas karti. Iekāpjot autobusā, jāievēro iespējami lielāka distance no citiem pasažieriem un šofera. Lūgums ievērot instrukcijas un neieņemt tās sēdvietas, kas ir iezīmētas un kurās sēdēt ir aizliegts. Autotransporta direkcija arī aicina izvērtēt brauciena nepieciešamību un sabiedrisko transportu izvēlēties tikai tad, ja nav citu iespēju. Pasažieriem jāņem vērā, ka ārkārtas situācijas periodā autobusa vadītājs ir tiesīgs atteikt iekāpšanu, ja pasažieru skaits jau pārsniedz ieteicamo, jo šobrīd noteikts, ka autobusā jābūt aizpildītiem ne vairāk kā 50% no kopējā autobusā paredzēto sēdvietu skaita. Sākot no 3. aprīļa, Zemessardzes 3. Latgales brigāde ikdiennakti nodrošino 20 karavīrus un zemessargus, sniegs atbalstu valsts robežsardzei arī Latvijas-Baltkrievijas valsts robežas uzraudzībā, lai nodrošinātu COVID-19 ierobežošanas pasākumu ievērošanu. No 30. marta Zemessardzes 3. Latgales brigāde sniedz atbalstu Latvijas-Krievijas valsts robežas uzraudzībā, bet no 1. aprīļa strādā uz Latvijas-Lietuvas robežas. Zemessardzes 3. Latgales brigādes teritorijā atrodas 6 bataljoni, tostarp arī 56. Kaujas nodrošinājuma bataljons Jēkabpilī. Jēkabpils pilsētas doma ņems 1,8 miljonu eiro lielu aizņēmumu valsts kasē, lai īstenotu Eiropas Savienības atbalstītu projektu, kura laikā paredzēts atjaunot draudzības aleju, Viesturu ielas posmu no Pormeļa ielas līdz Neretas ielai, kā arī jauno ielu. Aizņēmumu ņems ar atmaksas termiņu 30 gadi. Atmaksu garantēs ar pašvaldības budžetu un aizņēmums tiks izņemts sākot ar šī gada maiju. Projekta kopējās izmaksas paredzētas vairāk nekā 3,4 miljoni eiro. Sijā Jēkabpils pakalpojumi marta beigās veica Jēkabpils pilsētā esošo Grants autoceļu posmu virskārtas greiderēšanu. Lai uzlabotu ceļu tehnisko stāvokli, atsevišķos ceļu posmos veikta arī seguma atjaunošana, papildinot to ar Grants materiālu. Oļu ziedu un miera ielā veikta arī nomaļu apauguma noņemšana, bet Gravas ielā un Viļānu ielā attīrīti grāvji. Sijā Jēkabpils pakalpojumi Grants ceļu greiderēšanas un uzturēšanas darbus veic aptuveni 40 km garumā. Jēkabpils pilsētas pašvaldība ir apzinājusi pašizolācijas iespējas pilsētā. Viesus ir gatavi uzņemt viesnīca Luīze, Brīvības ielā 190, Tālrunis 27705777, apartamenti Old Town Apartments, Vecpilsētas laukumā 2, Tālrunis 29256652 un viesnīca Citrus Spā, Kurzemes ielā 8, Tālrunis 29544934. Ja arī jūs varat palīdzēt ar naktsvītnes iespējām, kurās ir atsevišķa duša un tualete, vēlams arī virtuve ēdiena pagatavošanai, kas nav kopīga ar citiem cilvēkiem, lūgums rakstīt uz e-pastu pasts@jekapuls.lv. Ja nepieciešama palīdzība un atbalsts krīzes situācijā, Jēkabpilī deklarētie iedzīvotāji var vērsties Jēkabpils sociālajā dienestā, zvanot uz bezmaksas tālruni 80 020 091 vai tālruņiem 652 07092 vai 652 07 090. Ņemot vērā jaunākos ierobežojumus COVID-19 izplatības mazināšanai valstī, Līvānu novada doma ir izdevusi rīkojumu par sekojošiem ierobežojumiem Līvānu novada teritorijā.
bēru ceremonijas noturēt tikai ārtelpās, ievērojot 2 metru distanci starp personām. Vairāk informācijas zvanot uz tālruņa numuru 653 07 261. Līvānu novada doma informē, nekustamā īpašuma nodokļa 2 samaksas termiņi tiek pārcelti no šī gada 31. Marta un 15. Maija uz šī gada 17. Augustu visiem nekustamā īpašuma nodokļa maksātājiem, kuru īpašumi atrodas Līvānu novada administratīvajā teritorijā. Vairāk informācijas pa tālruni 653 07 262. Izsludināts Līvānu novada pašvaldības mazo grantu projektu konkurss iedzīvotājiem. Projektu iesniegšana līdz 6. Maijam. Plašāka informācija un pieteikuma veidlapas līvani.lv.